Ukrainā noslēgumam tuvojas šī gada saulespuķa ražas novākšana, un oktobra sākumā darbs turpinās vēl dažos atlikušajos laukos. Šis kombains Zaporižas apgabalā savā noteiktā ritmā līniju pa līnijai izkuļ jau izžuvušās saulespuķa galvas, lai no tām atdalītu melnās sēklas. Neskatoties uz to, ka karš turpinās, lauksaimniekiem ir jāturpina strādāt. Neskatoties uz to, ka tepat uz dienvediem Zaporižas apgabalā notiek intensīvas kaujas. Dabas un klimatiskie apstākļi ļauj audzēt saulespuķus praktiski visā Ukrainas teritorijā, bet dienvidu mežstepju un stepju zemēs ir vislabvēlīgākie apstākļi. Viens no ražas līderiem ierasts bijis arī Zaporižas apgabals. Aptuveni 3/4, no kura joprojām atrodas Krievijas okupācijā. Pieredzējušais kombaina vadītājs Aleksandrs saka, ka šeit raža šogad bijusi laba – 25 tonnas saulespuķu sēklu no hektāra. Tam bijuši pateicīgi laika apstākļi gan saules, gan lietus ziņā. Tomēr šeit piefrontē karš ir izmainījis arī lauksaimnieku darbu un dzīvi. Ne viss ir tik vienkārši, kā gribētos. Viss ir daudz smagāk. Piemēram, apšaudes. Šauju, kur pagadās. Cilvēkiem tas nepatīk. Bet ko darīt? Jāstrādā taču tik un tā. Pametīsi zemi novārtā, nezāles saugas. Pamēģini pēc tam tikt vaļā. Tādas lūk lietas. Atbildīgais šajos laukos ir 22 gadus vecais Artjoms. Viņš ir agronoma palīgs. Galvenais agronoms vienlaikus ir arī viņa tēvs. Dēls nolēmis sekot tēva pēdās. Viņš parāda, kā uz lauka var noskaidrot, vai saules puķis jau gatavs kulšanai. Ļoti vienkārši. Ja uz zoba kā grauzdēta, tad principā arī viss. Viss vienkārši. Tas tā jau uz lauka pārbaudīt. Bet tā ir speciāla aparāta. Šajās nedēļās melnās saulespuķu sēklas, šīs paredzēt ceļai, bagātīgi pilda kravas auto piekabes, kas tad dodas uz glabātuvēm. Taču pagājušā gada februārī un martā tiko pēc pilnapmēra iebrukuma, kad nebija saprotams, cik tālu Krievijas armija aizies, kur to izdosies apturēt, lauksaimnieki šeit ienonākuši smagu dilemmu priekšā. Sākumā domājām braukt prom, nebraukt, ko darīt, tehniku pārvest, nepārvest, vai visus graudus uzreiz pārdot vai nē. Tad mazliet nomierinājāmies, pasēdējām, padomājām, nolēmām gaidīt un skatīties, kas būs tālāk. Un tā jau pusotru gadu strādājam. Principā viss ir normāli. Nu jā, šeit mēdz atlidot, bija tur nedaudz tālāk rūpnīcā, mūsu laukos raķetes pagaidām nav kritušas. Pirms pāris nedēļām te netālu raķeta atlidoja pa noliktavām, tālāk ciemā bija trieciet. Ne tikai tas, zemnieku darbam nepieciešamā dīzeļdegviela eiro izteiksmē no aptuveni 65 centiem pirms pilnapmēra kara tagad uzlēkus līdz 1,30 eiro. Arī graudu iepirkuma cenas krietni zemākas. Dzīve kļūst daudz grūtāka, jo ļoti kritušas graudu cenas, un dīzeļa cena tagad ļoti augsta. Pirms kara dīzeles bija 25 grivnas, tagad 50, divreiz vairāk. Graudu cena savukārt kritusies divas reizes. Protams, arī eksporta problēmas, kas attiecas uz nesaskaņām ar Poliju, Artjoms uzskata, ka drīz viss atrisināsies. Bet Krievijas lēmums šovasar atkal boķēt atsevišķās Melnās jūras ostas, Artjoms jau no sākuma neticējis, ka graudu eksporta vienošanās noturēsies. Es pret to attiecos skeptiski, jo Krievija tāpat neļautu mums no ostām eksportēt graudus. Jo ja mēs ražu sāktu ātri pārdot, papildinātos valsts kase un tas labāk Ukrainai, bet Krievija to kavē attīstīties. Jums nebija pārsteigums, ka izstājās? Protams, nē. Tās bija pasaciņas, mīgla acīs. Bet tagad, saka Zaporižas apgabala zemnieki, jāgatavojas jau nākamajam gadam. Sēt, kult, strādāt.
cerībā, ka fronte un Krievijas karaspēks Ukrainas armijas pretuzbrukumā atvirzīsies tālāk no viņiem.